Mālpils profesionālajā vidusskolā šobrīd iespējams apgūt 4 programmas. Šeit mācās topošie ēdināšanas pakalpojumu speciālisti, tehniķi, mēbeļu galvenieki un interjēra dizaineri. Tomēr nemazāk daudzveidīga ir audzēkņu ārpus skolas dzīve. Mūsu skolā ir izglītojumā pašpārvalde, ir dažādi ārpus skolas, ārpus stundu sporta pulciņi, un ir ansambļi, un ir arī autoskola, kur nodrošina mūsu skola pa pusē. Tātad parlamentā mēs mēģinām padarīt mūsu skolēnu dzīvi daudz interesantāku, veidojot dažādus pasākumus, diskutēkas, konkursus, lai viņiem būtu interesantāk mācīties, nevis tikai lai sēdētu stundās un lai viņiem būtu pašiem interesantāka dzīve šeit skolā. Audzēkņi nāk no visas Latvijas. Šeit ir profesionāli pedagogi, turklāt centīgākajiem skolēniem pavaras iespēja doties ārzemju praksēs uz Eiropas Savienības valstīm. Mēs bijām praksē Itālijā. Mēs tur bijām aptuveni mēnesi, mazliet vairāk pat, un strādājām dažādos restorānos. Iemaņas dažādas, viņu apkalpošanas stilu, ēdienu gatavošanas stilu. Mēs abi kopā bijām pirms 2 gadiem praksē Portugālē. Viņš pa mēbeļu līniju pa savu, un es pa interjeru. Mēs bijām tur 3 nedēļas. Pieredze, ko varēja gūt tik īsā laika brīdī un ko zinu, varbūt kādreiz nemaz citi netiks uz to, un kāpēc neizmanto tādu iespēju, un, protams, arī jauni draugi var apskatīt citas pasaules vietas. Praksa audzēkņiem ļauj papildināt un praktiski pielietot skolu apgūtās iemaņas, kā arī gūt kontaktus, kas vēlāk iespējams palīdzēs veidot karjeru. Audzēkņu profesionalitāte tiek augstu vērtēta arī ārpus Latvijas. Piedāvāja darba devējs palikt strādāt, pelnīt naudu. Kādā profesija viņš tev piedāvāja strādāt? Arī pa mēbeļu galvniecībā. Virtuves iekārtas, ļoti labas skapjus lielas taisa no masīvās koknes. Svarīgs Mālpili ir arī veselīgs dzīvesveids. Audzēkņiem ir iespēja trenēties vairākos sporta veidos gan savas pašsajūtas un veselības uzlabošanai, gan ar mērķi gūt augstus rezultātus dažāda mēroga sacensībās. Šeit mums ir ļoti plašs sporta piedāvājuma veids – basketbols, futbols, volejbols. Baseins ir pieejams arī mūsu audzēkņiem un tā tālāk. Smaga atletikas zāle ir pieejama. Daudzās skolās nav šāda zāle, kāda mums ir šeit, un ir iespējas izvērsties. Jāsaka tā, ka Mālpils novada doma apmaksā visas interešu izglītības programmas, ko mūsu skolā īsteno. To jūs redzējāt, ko dara visu pēc stundām. Tas ir sports, tās ir kultūras izglītības programmas un jauniešu iniciatīvas programmas apmaksā autovadīšanas kursus, konkrēti teorētiskās apmācības. Mālpils profesionālās vidusskolas audzēkņi uz skolu dodas ar prieku. Aizraujošas un daudzveidīgas ārpus stundu aktivitātes ir tikai viens no tā iemesliem.